Ir tik dažādi veidi, kā cilvēki var nopelnīt naudu. Tieši tā. Katrā no šiem durvīm ir maziņš uzņēmējs, kuram katram ir sava darīšana. Katrs no viņiem pelna naudu. Arī mūsos iekšā katrā dzīvo mazs uzņēmējs. Tieši tā, tāpēc mēs sākam jaunu raidījumu ciklu par to, kā kļūt par uzņēmēju Latvijā. Mēs vienmēr būsim divi. Es un Jānis. Ja kāds jautā, kas ir Jānis? Jānis ir biznesa stratēģis un viņš ir konsultējis ļoti daudz vietēju uzņēmēju, tā skaitā arī mani. Kas ir Marta? Marta ir uzņēmēja. 5 gadus atpakaļ sāka no nekā. Tagad Latvijas lielākā bērnu zīmola īpašniece. Es uzskatu, ka kaut kādā 3 līdz 5 gadu laikā tev būtu lēnām jāsāk saprast, ko tu dari. Būt kādam stāvot un skatoties uz to naudas čupu, tur tas prieks, kādam tur ir cits tas prieks. Jā. Lai iet tā ideja pa prieks, lai tā nauda neiet pa prieks. Šis nav nekas unikāls, šis nav nekas jauns. Tirgus ir vislabākā vieta, kur pārbaudīt produktu. Mūsu māja ir nozagta. Opa! Tas nozīmē to, ka, ja ir 4 gadi un 10 mēneši, tad tu iesaki nepadoties. Jērkotlitītes, šeit ir tartars, tad iet uz priekšu taisam gan burgerus, gan no lielopa, no jēra, bumbas. Liepājas uzņēmuma divi naži saimniekus Elvisu Sproģi un Dāvi Vēlandu iepazīstināja abu sievas. Elvis ir miesnieks jau otrajā paaudzē, mācījies arī Lielbritānijā un Beļģijā, bet Dāvis 10 gadus strādājis par šefpavāru Liepājas labākajos restorānos. 2019. Gadā abi nodibināja uzņēmumu Divi naži, kur koncepts Latvijā ir unikāls. Kāpēc gaļa, kas tur ir interesants? Sanāks, visiem garšo. Paldies, ka uz šo vienmēr jāatbild. Kāpēc ne? Tā sanāca kaut kā. Kā sanāca? Pavisam nejauši. Tas bija vienīgais, ko neviens negribēja darīt. Jā, parādās. Noteikti. Pirms tam mēs bijām pilnīgi nepazīstami cilvēki. Pirms 3 gadiem. Vienīgais, kas mums starpā saistītā, bija mana sieva un viņa sieva, kas bija pazīstams. Draudzens. Un tad nekurienes viņš uzradās. Es nezinu, kurienes. Jā. Viņš ienāca manā sētā, viņš atnāca ar slaveniem kupātiem. Jā, viņi nav mainījuši recepti. Jā, un viņš man visu laiku spied, pagaršo, kā tie kupāti, pagaršo. Un es tajā laikā biju tieši aizgājis prom no ēdināšanas. Man likās, viss ir tā, ka gribas atpūsties, ko viņš var man uzbāsties saviem kupātiem. Un nekad nav variantu, bija jāpagaršo. Un tagad esmu šeit. Kāpēc viņam uzmācies kupātiem? Es tikko biju atbraucis no Beļģijas. Man tā ideja tāda, ik pa laikam kaut kur aizbraukt un pasījies, kā to citu dar. Un es biju tikko atbraucis no Beļģijas, spēka pilns, nomotivēts tā līdz galam. Un es sapratu to, ka kaut kas ir jādara, kaut ko gribas pašiem. Un es jau teicu, pietiek, braukāt apkārt, un davai tu padās uz vietas. Un es sapratu to, ka es pats nevaru to, viens pats to nevaru izdarīt. Vajag otrs plecs, otrs cilvēks, kuram spēcīgā puse ir virtuve. Tātad viens miesnieks, otrs virtu, un tas ir tā simbioze, tā kombinācija, kas ir vajadzīga šim konceptam. Pat tu pagaršo tos kupātus, ja? Kas notika kupāti, tā? Kā viņi garšoja? Viņi garšoja diezgan interesanti, jo pie viņiem viņi ir tāda narkotika. Viņi ir tu pagaršo, un liekas, ka to negaršoja, bet tu gribi atkal pagaršot. Un tu visu laiku tā sajūti, bet vienā brīdī viņiem bija, man viņi ļoti aizgāja. Mēs sākām Pētertirgu, Liepājas Pētertirgu, un es teikšu tā, ka tā bija ļoti laba vieta, kur pārbaudīt savu produktu dzīvotspēju, jo ar mazām investīcijām tu vari ļoti labi nooperēt. Tirgus ir vislabākā vieta, kur pārbaudīt produktu, un man varbūt nepiekritīs cilvēki no nozares, bet es teiktu, ka tirgus ir daudz labāka vieta, kur testē produktu par internetu aptaujām. Šobrīd uzņēmums no tirgus stenda ir pārvācies uz jaunām telpām pašā Liepājas centrā un sevi dēvē par gaļas konceptu veikalu, kuram, protams, pamatā ir ideja. Tā ideja mums ir tāda,
kad mēs šeit mēs redzam leti, mums nekā nav sagatavot uz priekšu. Mēs redzam, mēs strādājam ar klientu, mēs redzam, kas mums trūks, kas mums nav. Un mēs strādājam, ja šeit ir apvienots tas miesnieku veikala darbs ar to restorānu servisu un restorānu iekšējo būtību, jo aizējot uz restorānu, jums arī pagatavo uzreiz. Ir kaut kas sagatavots, jā. Bet šeit ir tā pati ideja. Skatoties tieši vitrīnā, mēs vienmēr redzam, kas mums ir pa maz, kas mums trūks. Un tā ir tā ideja, ka kāpēc viss ir vienmēr svaigs, nav nekad kaut kur nostāvējis. Vai tā ir, man tā liekas, tā labākā opcija, kā cilvēkam pasniegt. Principā mēs jūtamies šeit tā kā uz kuģi klāja kapteiņš. Viņš ir pirms izstāties tajai stūri, viņš laika, viņš ir vadītājs, viņš regulē šeit visu. Tas ir labs biznesa modelis. Jā. Bet jūs abi darat vienu un to pašu vai katram ir kaut kāda sava funkcija? Katram ir sava funkcija. Kāda ir sava funkcija? Tu vairāk Elvis, Elvis ir vairāk kas griež, kas tieši izstrādā gaļu. Es esmu tas, kas no viņa paņem tos izstrādātos gabalus un pārstrādā jau pēc tam tur dažādos izstrādājumos. Tā jums ir kāds biznesa plāns vai jūs tev sajūtā vairāk balstījāties? Mēs principā sametāmies. Tas vairāk bija sajūtas, es teiktu, vairāk bija. Ideja bija, bet mēs to idejai tik ļoti ticējām. Tik ļoti, bet mēs... Nevienā brīdī nebija tāda iekšēja kaut kāds bailes vai kaut kas varētu nesanākt. Un reizēm man pat ir tāda piebilde par to, ka... Ja tu jūti, ka tas biznesa plāns tev varētu aizbiedēt, varbūt labāk nevajag, jā. Galvenais naudu nelikt pa priekšu, un tā ir viena no liela... Kāda domā? Es domāju tādā ziņā, ka uzsākot uzņēmējdarbībai, lai iet tā ideja pa priekšu, lai tā nauda neiet pa priekšu. Naudai ir jābūt tavas attieksmes rezultātam. Nevis es gribu nopelnīt, man būs tik. Nauda ir instruments. Instruments, jā. Finanšu instruments. Un tā ir tā galvenā lieta, kā arī attīstiet idejas. Dāvis un Elvis ir liela Liepājas patrioti, kuru galvenais biznesa prieks ir veidot atgriezenisko saiti ar pilsētas iedzīvotājiem un palīdzēt pilsētai attīstīties. Viena lieta ir tas, ka mēs esam izauguši viņu acu priekšā. Jā, arī tas. Jā. Līdz ar to tad viņi redz, kad, kur tas viss paliek. Tas ir savā ziņā arī uzticīts biznesis. Jā, kur tas viss paliek. Varbūt tās vienā brīdī tas nemaz nav mūsu, bet tas ir viņa tikai mūsu izpildījumā. Tas ir ļoti labi filozofiski. Jūs būsiet Rīgā arī kaut kad? Nu, varbūt, nu, vienkārši brīvdienās noteikti. Jā. Es teikšu godīgi, ka, nu, iespējams, ka tam zustu tieši tā vērtība, jo mēs jau tās lietas daram priekš sevīm. Mēs veidojam to vidi, kurā mēs gribam atrasties priekš sevīm. Un ja mēs attaisīsim, teiksim, mazturu frančīzīti, ja? Nu, es neko nesaku, var būt tās nākotnē, bet tas būs nedaudz savādāk. Tas nebūs noteikti šitā. Šādā veidā. Protams, arī dzīvniekam vienmēr ir iespēja atbrauks. Jā. Šeit jau diezgan ekskluzīvi, tam ir Liepā. Jā, es jau nopirstu to kotletīti, kur tas viņu cepšu viesnīcā. Nē, nu tad tu paņemsi un aizies vakarā uz koncertu zāli, vai ne? Un no Rīgas tu aizbrauks apakaļ uz Rīgu un tu viņu sagatavos. Gatav? Jā, bet tev jāiet tur operēt. Es esmu gatavs, tā teikt, izaicinājumam. Jums ir vietējā cūka? Mums ir tikai, mēs strādājam tikai Latvijā. Īsās piegādes ķēdes. Jā, listiņa plus, kas ir vēl jērs, cūka, lielops. Pacients izdzīvos. Diega adatoja. Zīlīte. Iedoman vērtējumu. Nē, tu zini, priekš pirmās reizes ir tie... Pieņemts. Nu... Ir ieskaitīts. Tīr neko. Uzņēmuma attīstības ceļš ir bijis ļoti pakāpenisks. Katram nākamajam solim loģiski izaugot no iepriekšējā. Viņa šī mašīna nopelnīja šo mašīnu. Jā. Un šī mašīna šobrīd pelna jau kaut kādu jau nākamo mašīnu. Jā. Tā viņas pašas pelna savus līdzniekus. Ir jābūt tam pakāpienam. Tev ir jāmāk novērtēt tās lietas, ko tu sasniedz, un tev ir jāiziet tam cauri. Jā. Jo savādāk, ja būtu uzreiz šitā, mēs nezinātu, ko ar to darīt. Es uzskatu, ka kaut kādā 3 līdz 5 gadu laikā tev būtu lēnām jāsāk saprast, ko tu dari.
nu tā pa īstam, ko tu dari, ko tu, nevis tikai ko tu dari šeit ar gaļu, vai ko tu dari tur vitrīnā, bet ko tu dari kā uzņēmējs. Nu tā kā ka tu pievieno vērtību lietām. Mēs paņemam iekšā, mums ienāk gabals, kurš ir kaut ko vērts, un laukā caur kasas aparātu mums iziet laukā jau produkts, kas ir kaut ko pilnīgi citu vērts. Man ir ļoti sarežģīti arī nodot cilvēkiem to sajūtu, kā ir pēc tiem 5 gadiem tā atbrīvojuma sajūta. Pasties, kā un cik labi ir. Nu, pasties. Mēs vienkārši braukāt pie džekiem runāt. Marta, viņa vienkārši, viņa spīd. Jā, tas nozīmē to, ka, ja ir 4 gadi un 10 mēneši, tad tu iesaki nepadoties. Tad tieši tiem, kam ir 4 gadi un iet rusku uz beigām, neuztraucaties. Driķeri ieķerās, nevajadās vaļām. Tas nozīmē, ka tu tūlīt būs. Tā jums atceros, tu mēs teici, ka pirmais likums biznesā ir nelīst tēdināšanas biznesā. Tas nav, tu man piedēvē šo teicienu, tāpēc, ka es esmu bijis ēdināšanas biznesā, bet es, tas noteikti nav mans teiciens, jo es, tad, kad es iegāju ēdināšanas biznesā, es nebiju dzirdējis šādu teicienu. Lai gan šis ir vienīgais šāds koncepta veikals Latvijā, pasaulē ideja nav nekas jauns. Un kas man patīk šajā un šādās biznesa idejās, ir tas, ka pēc būtības jūs esat paņēmuši kaut ko tādu, kas eksistē. Turklāt eksistē ārkārtīgi sen. Tā tad varētu būt kaut kas tāds, kas varētu aizbiedēt normāli jauno uzņēmēju. Un jūs esat paņēmuši to, jūs teiksiši drusku labāku. Drusku arī mēs esam kaut kādā tādā dīvainā virzienā aizgājuši vispār jaunajā uzņēmējdarbībā, kad ir vērtīgas idejas, ir mazāk vērtīgas idejas. Nē, tas ir tikai realizācijas jautājums. Man ir labi realizētas idejas, un ir nepārāk labi realizētas idejas. Tā mums vajadzētu viņus salīdzināt. Nevis aptuveni tavies idejas ir stulbas un manies idejas ir labas. Tam nav tas tā. Tā nu tā, jā. Nē. Tā, bet jūs zināt, tā jau nebija slikta ideja divas nāžas taisīt. Kāpēc par to runāt? Šis ir ļoti labs jautājums. Tīri cilvēciski. Es kā konsultants jums nu es nedrīkstu ietekmēt jūsu biznesu, nu to modeli, es jums vienmēr teikšu, protams, jums ir jāiet, jums ir jādara. Jautājums tikai, kā es varu jums palīdzēt labāk izdarīt to, ko jūs gribat darīt, taču savā galvā, tajā brīdī. Iespējams, ka man nedaudz ir izdomu. Kaut kā tas ir tirgus. Nē, tas nav izdomājums. Es aizdomāju tos pie sevis, ok, šī varbūt nav miljona ideja, bet nu, varam sabīdīt, varam kaut kā sabīdīt. Un šis ir īstenībā, jūs esat ļoti labs piemērs. Jūs taču galvenais ir pārliecība, galvenais ir iet un darīt un nebaidīties. Tas nav nekas pasaulē jauns. Tās ir labākās prakses, kas ir pārņemtas no citiem iesniekiem. Mums jau ir tā amatniecība, tas jau ir tas galvenais. Mēs strādājam ar rokām. Mums nav tāds masas produkts, kas ir industriāls. Viņš var kādreiz izaugt par tādu pēc pieprasījuma, bet tā sākotnējā ideja viņam ir amatniecība. Šajā gadījumā jūs no amatnieku fāzes man vismaz izskatās, ka tā ļoti veiksmīgi kāpiet ārā. Tā ka man pat jums nebūtu ko aizrādīt, jo reizēm tā problēma ir tā, ka cilvēks darot kā amatnieks lietas, viņš tieši otrādāk, viņš mēģina izaugsmi apstādināt. Un tā man parasti ir jāsaka, nu vismaz pāris cilvēkiem tev ir jābūt, lai ja nu kas tu var sev aizvietot, jo tā kā amatnieks tu būs ļoti nelaimīgs cilvēks vecumdienās. Abus Spicos Liepājas uzņēmējus Jānis jau ir konsultējis ar iepriekš. Toreiz Dāvs un Elvis bija sūdzējušies, ka nespēja tik galā ar lielo pieprasījumu. Parasti problēma ir tieši identiski pretēji. Ja. Parasti ir tā, ka mums ir produkts, mums nav viņa kam notirgot. Kā jūs to pārvarējāt šo problēmu? Es nevaru darāt. Jūs paņemām darbinieku? Nē, mēs vienkārši maucām līdz beigām, kamēr mēs vairs nevarējām. Strādājot, kamēr kritāt no kājām. Tu esi māziņš sākumā, neinteresants, un tu guldi iekšā savu uzņēmumā, un skaidrs, ka neviens tev īsti negrib finansēt un riskēt. Neviens tev negrib ticēt. Andrejā Simjonovā mīlestība pret māju būvēšanu savulaik iesējas vectēvs, kurš arī bija būvnieks. Pēc 9. Klases Andrejs sāka mācīties būvniecības lietas Smalpilī, tehnikumā, kurā bija mācījušies arī viņa tētis un vectēvs un visi viņa brālēni. Tagad Andrejs jau 5 gadus ir SIA Modula 3 uzņēmuma līdzīpašnieks, un kā var noprast pēc uzņēmuma nosaukuma, viņi ražo koka moduļu mājas. Šī ir modulārā ēka, mēs būvējam Key Ready, pilnībā gatavas mājas, ko var vienkārši aizvest un uzreiz uzstādīt viņās dzīvot.
ideja par savu biznesu Andrei urdīja jau ilgāku laiku. Reizēm liekas, ka tu vari kaut kā savādāk. Droši vien, ka arī labāk tev liekas, ka tu vari. Bet, un ka tu gribi pamēģināt, laikam tā pamēģināšana, tas pats, kaut kā pats, tā domas laikam bija. Un sanāca satikties vienā pasākumā ar manu šī brīža partneri, ar Sergeju. Un jā, mēs kaut ko runājām, apmēram līdzīgi, kas ko ar ko nodarbojās, un tad viņš tajā brīdī skatījās uz kaut ko jaunu, ko varētu iesākt. Un tad mēs divatā, es ar savām domām, viņš ar savām finansēm, uzsākām šo padarīšanu. Bija Jānis, tāds mēbeļu, ļoti labs meisters. Tev viņam arī bija tāds posms dzīvē, ka viņš gribēja no mēbeliem paņemt kaut ko citu. Tad okei, taisam mājas. Un tad tās bija paneļu mājas. Sākam viņus klapēt. Ko tas nozīmē klapēt? Ražot, būvēt. Ideja šādu māju var salikt kopā 12 nedēļu laikā, tomēr katra māja un projekts esot savā ziņā unikāls. Protams, nu, mums kā ražotājiem, mēs labprāt štancētu kaut ko tipveidi. Super, tu visu zini, tev, tev viss ir vienkārši. Un mums arī ir tipveida projekti, bet pa šiem gadiem, ko mēs esam ražojuši, izgatavojuši mājas, nevienas nav līdzīgas. Vienmēr klientam būs kaut kāds vēlams loks pa labi, pa kreisi, virtuvē, kaut kāds cits lietas. Tāpēc es esmu katra māja individuāli. Arī šajā uzņēmumā izšķiroši nav bijusi idejas unikalitāte, bet gan realizācijas kvalitāte. Cita lieta ir kopēšana, labā nozīmē. Ja kopējot, tu vari pieliekot kaut ko klāt, padarīt to produktu labāk, tad, manuprāt, tas ir riktīgi cool. Tieši tā. Šis nav nekas unikāls, šis nav nekas jauns, un es nesēdēju tur nesi gadus, lai viņi izdomātu. Sēdēju skolā un mācījos, kā pareizi viņu uzbūvēt. Un tas arī ir. Šī ir ļoti pareizi uzbūvēt, tehnoloģiski pareizi un vizuāli acītīkami uzbūvēt ar māju. Tas... Mēs runājam nevis par produktu unikalitāti, bet par īpašībām, kas šo produktu padara par kvalitatīvu. Nevienmēr tev ir jābūt atšķirīgam, tev pietiek būt pietiekoši labam. Gandrīz visas saražotās koka mājas tiek eksportētas pāri Baltijas jūrai. Bet te ir tāds arī labs viens teiciens, kad nu, izvēloties to grūtāko ceļu, tev tā kā, nu, vismazāk konkurences tas sastāvs. Tā kā plus arī tajā ziņā. Un jā, tas tā tieksme pēc Zviedrijas tirgu arī tā kā mūs virzīja attīstīties. Un nu, jau 3 gadus mēs strādājam tikai uz Zviedrijas tirgu, eksportējam. Pirmā gadā tika radīts priekš Latvijas, tu savāc komandu, tu tā kā pārbaudi visu tehnoloģiju pārējo, un tad tu sāc vest. Kā jūs tur klientus sameklēt? Jā, tas klasiskais, laikam, ceļš, kad tu meklē, un tevi atrod cilvēki. Kāds, laikam, saliekās. Un tie cilvēki, kas tevi sameklē, tiešai gadījumā ir aģenti. Viņi ļoti labi zina Baltiju. Skaidrs, jā. Visi 3 valstis, viņi zina, ka šeit cilvēki prot māk izdarīt pareizās lietas. Un viņi šeit brauc un makšķerē jaunus ražotājus. Jā. Un kā jums iet? Mums vairs neiet ar viņiem, mums, paldies Dievam, iet pašiem pa sevi. Jā. Tas arī tas ceļš, ko laikam vajag iziet katram. Tā dzīves skola, tāpat kā lielākā daļa ceļa zīme un ceļa malās ir nu, kaut kādiem notikumiem, pēc kaut kādiem notikumiem uzlikts. Un jā, nu, darbs ar aģentu, tad ir kaut kādas nesaskaņas, kaut kādas lietas. Un lēnā garā to pasaka, ka tu kļūsi pārāk nopietnas konkurences man. Skaidrs. Mēs vairs nestrādājam. Tas ir tas brīdis, kad beidzās vakariņas, tā kā nepabeidzot ēdienu. Jā. Šī ir absolūtā klasika, šis ir mūsējais bestsellers. Šī ir pēc viņa nosaukuma Attefalhus mājiņa. Un Attefals ir tā brīža būvniecības ministrs, kurš pieņēma likumu par atvieglotās saskaņošanas mājiņām, brīvdienu mājiņām. Un šī ir brīvdienu mājiņa, bet lielākoties viņa tiek izmantota priekš tā, kad tev izaug bērni. Jā. 16, 17 gadi, jā. Un tā kā, nu, baigi forši, ka viņi ir it kā pie tevis, bet jā. Ne ar tevi. Vai nu izīrēšana, kas ir Stokholmas apkārtnē, kur vislielākais skaits māja ir piegādāts, papildus dzīvojamā platība. Cik maksā šitā māja?
60 tūkstoši eiro kaut kas tāds. Nu, 2 tūkstoši eiro kvadrātmetrā. Un cik es saražoju, nezinu, mēnesi vai gadā, vai kāds tas sapņums? Nu, pagājušajā gadā mums bija 3 pasūtījumi. Bet, lai tu varētu normāli strādāt, tev ir jābūt 8. Tas nozīmē to, ka visu pagājušo gadu mēs vienkārši izvilkām. Nu, vēl bija Covid laiks, ja? Karš. Covid bija iepriekš. Pagājušais gads ir karš. Un kas tev mudina izdzīvot un turpināt? Kāpēc neatmet ar roku? Kas mudina? Un nē, strādāt vienkārši algotu darbu. Kad tu uzsāc, kad tu tā kā izšķiries par uzņēmēju darbību, tad man liekas, ir divi ceļi tev. Tad ir jāsaprot, tu to dari savu kaut kādu vēlmju. Tā kā piepildīšana, ka tu gribi darīt to, ka tu gribi ražot mājas, audzēt kaut ko vēl kaut ko, vai tu gribi pelnīt naudu. Un tur ir divas lielas atšķirības. Nevar apvienot abas divas. Tā kā vienkārši, ka tu pelni naudu ar to, kas tev patīk. Nu, darot jau tev kaut ko tā kā ir jāpelna, tam ir jānāk blakus, un tas pilnīgi noteikti. Nē, tā kā, nu, pirmās divas vietas viņas nav iespējamas, diemžēl. Un atkal, ja tu esi tendēts pelnīt naudu, tev tu darīsi visu iespējamo, lai tu maksimāli nopelnītu. Šeit mēs daram, lai būtu maksimāli labs produkts. Bieži vien mēs izdaram to, kas mums nav tāmē iekšā, bet mēs esam gandarīti par to. Tas ir ar mīnusu mums, bet beigās tu apskaties. No tu var norakstīt uz pieredzi, vai ne? Un pēc tam, būs labāk. Labo vārdu savu audzē ar to un labo zīmumu. Nu, tu stāvi un tev ir prieks vienkārši. Nu, es teicu, nu, jā, varbūt kādam stāvot un skatoties uz to naudas čupu, tur tas prieks, jā. Kādam tur ir cits tas prieks. Jā. Un kad tu esi izšķīries par to, ka tu to darīsi, tāpēc, ka tu gribi to darīt un tev patīk to darīt, nu jā, tas ir liels spēks un tā ir cīņa un ceļš. Un tu beigās var nonākt līdz tādam brīdim, ka tu pat nevar izstāties. Un teiksim, šeit nav iespējas vienkārši uzkrināt atslēgu. Jā, tieši tā. Tas sāc par izejas barierām. Ja tev ir liela izejas bariera, tad tu kaut vai ar zaudējumiem, bet tu turpinās strādāt. Tas ir to vērt. Jā, protams, noteikti. Viss tas laiks. Tas, ja es vispār dzīvotu viens pats, teiksim, nu, pilnīgā egoismā, tad tas vispār būtu riktīgi forši. Tas ir, tu visu laiku esi kaut kas jauns, kaut kas mainīgā vidē. Jā. Viss cilvēkos darbā, visā. Tu nonāc pie tā, ka ja tu tagad apstāsies un pakrinās to atslēgu, tu vairs te neatnāks. Viss vienkārši saproti, ka tad ir viss, un vienalga, vai tas beidzās ar labu vai ar sliktu, bet tu šeit šajā punktā nekad vairs nebūs. Un jautājums, tas ir tas punkts, ko tu gribēji sasniegt. Un viņš vēl projām nav sasniegts, un tā ir. Šeit tā vidi nav tāda baigi iedvesmojošā, nu, cieš, ka tu atbrauc. Kas šeit ir bijis? Šī ir bijusi armijas daļa, padojuma laiku armijas daļa, tāpēc tur ir arī militārais lidlauks. Runā, ka tur kaut kur mežos ir kaut kādi lielo vilcienu pazemes glabāšanas lietas. Un, jā, mums pašiem šeit zem mūsu angārā ir patversme, bet nu, mēs aiztaisījām viņu ciet, tā viņš arī tur paglabāts. Andrejam šī nav pirmā biznesa pieredze. Viņš jau reiz bija izveidojis savu uzņēmumu projektēšanas biroju, kura darbību pārtrauca 2008. Gada krīze. Bet nu pastāsti, nepadevies. Jā, nu visā to aizbrauc atpūties, nu, strādājot fizisku smagu darbu. Tu atpūtini galvu tur kaut kādu periodu, pusotru gadu, un tad visu tu saproti, nē, es gribu atpakaļ un tai spēlē iekšā un iespēlē. Te pirmie 3 gadi tas ir. Un tik tiešām savas pieredzes varu pateikt, 3 gadi tā ir baigā veļas mašīna, kur tev ir maļ, viskaut ko. Tu sastapies ar cilvēkiem, komanda veidojas, neveidojas, mainās cilvēki, klienti, noiec viss. Un tad tikai 3 gados tu par kaut ko izveidojies. Un tad tu sāc strādāt. Es esmu skaties daudz staigāju pa viskādiem semināriem, no kuros man arī bija jāuzstājies. Un tad man vienmēr veiksmes stāsti. Man vienmēr bija tā, nu, man novērs uzmanību. Es nesapratu, kāpēc tas kaut kas tāds ir jāstāst. Tu skatos, tu iznāc uz skatuves un tu pa lielam mēģini pastāstīt cilvēkiem, kā tu esi vinnējis loterijā. Jo veiksmi jau ir statistiska veiksme, taču neveiksmes stāsti. Tā ir pilnīgi cita lieta. Jā. Tajos man ir vienmēr interesanti klausīties, bet no katras tās situācijas var kaut ko mācīties, kā nedarīt. Jo tāpēc, kad kā darīt, atkal tā ir statistika. Nu, tu nevar nolikt uzņēmēju. Tu varētu pateikt, piemēram. Kā darīt? Jā.
Man liekas, jādara, tā, jādara tas, kas tev ļoti patīk. Tas ir skaidrs. Un tad viss izdosies. Jā. Bet, ja tu dari kaut ko ar gariem zobiem, kur paliks pilu un neviens nezinās. To nezinās, rodams, jā. Tas ir skaidrs. Bet arī tie sliktās lietas vienkārši uzbrūk vienkārši no visām pusēm. Jā, un tu nekad nevar viņš paredzēt. Jā, par tām veiksmēm, neveiksmēm, jā, tas absolūti piekrītu. Un katram tas sākums, tas arī, protams, kad no tā ir ļoti atkarīgs, cik tu būsi veiksmīgs vai neveiksmīgs. Viena no lielākajiem neveiksmes stāstiem Andrejs piedzīvoja tieši Zviedrijā, kad turp aizgādāja savu pirmo demo māju. Mēs viņu aizvedam, uzliekam, viss forši riktīgi labi strādā, klienti brauc, nosaucam kodu, magnētiski atslēgi, ja tiekši apskatās. Un mēs esam atpakaļ ar sievu no Lietuvas, no lidostas, un man zvana kompaņons, un viņš saka, mūsu māja ir nozakta. Opa! Tad, līdz ar to šī ir atbilde, cik ir mobila jā. Māja. Jā, viņa ir ļoti mobila. Viņa vienkārši ir kaut kāds krāpnieks, kurš zvana, sādās priekšā cits uzņēmumu vārdā. Un zvana uz transporta kompāniju un piesaka mājas pārvietošanu. Un pat cik Zviedrijā šo te māju transportēšana ir ļoti pieņemama un tāda normāla lieta. Jā. Tad kompānija neko nepārbaudot, nezinot, viņi vienkārši aizsūta lielo celtni mašīnu ar pavadošo. Viņi paši viņu uzliek un aizved. Un, diemžēl, demo māja tā arī līdz šai baltai dienai nav atradusies. Andrejs skeptiski raugās uz strauju uzņēmumu izaugsmi, jo tādā gadījumā izzustu ģimeniskā atmosfēra. Šobrīd uzņēmumā strādā 5 darbinieki, un visi ir kā savējie. Noteikti ir, kur augt, bet par to augšanu arī tev ir baigi jāizdomā. Jā, vai tu gribi, jā. Jā, vai tu gribi, un vai tev vajag, jo konkrēti šeit, jā. Konkrēti šeit ir kaut kāds limits, ka tev šo te komandu, šo te resursu jā. Pietiek. Jā. Un okay, protams, pārdodas vairāk, tu it kā vairāk arī nopelni, bet jā, tev ir jāpārkāpt tam tai barjerai, ka tev vajag tur papildus ar administrāciju. Pie mums arī bieži vien brauc, varat uzražot 100 mājas. Nu, protams, ka mēs varam uzražot 100 mājas, tikai mums būs jāsbūv vēl viena rūpnīca, un mēs to varētu uzbūvēt, bet ko mēs darīsim pēc 200 mājām? Pamēģini ielaist, kā iekšā tie kastē. Tas ir telfers. Stop! Es pretējo, ne? Ir bija labi, bija labi. Es ņemu kaut kādu diagnozi tomēr tam cilvēkam. Palaižam vēl lejā. Es laimīgs? Es esmu laimīgs, jā. Jo sēšu tajos brīžos, kad... Kad mums sanāk. Izdodas, jā. Ļoti labi, ļoti labi. Lūk tā.